kāpēc tā dzejošana nepāriet? Nu, šobrīd man liekas, ka viņa man ir pārgājusi, jo tas aicinājums uz sarunu bija tāds, ka es domāju, dzeji, tas, nu, tieši tas ir tagad tas, ar ko es nodarbojos. Bet tas ir periodiski kaut kā. Mēs, ka viņi nepāriet tajos brīžos, tad, kad, nu, tagad cilvēks ir kaut kā drusku atbrīvots no saviem ikdienas pienākumiem, tādiem dzelžainajiem, nu, tādiem sadzīviskajiem, teiksim, tad varbūt. Sadzīvi nogalina dzīvnieku? Nē, nu, vēl jau diezgan daudz dzīvi ir, tā kā. Nu, zini, sadzīve nē, bet tāda rutīna sadzīves, tad drīzāk tas, jo, nu, tas jau tā cietsirdīgi, nu, pēc apkārtēji, tā teiks, būtu. Dzīvnieks vienmēr ir noziedzies pret sev tuviem cilvēkiem, ar to, ko viņš dara, vai kā viņš dzīvo. Nu, kaut kādā ziņā jau to atņem tad sevi citiem, ka tu esi kaut kāds, nu, pats tikai egoistiski tāds, nu, varbūt tāpēc arī tik maz rakstu. Tu cieni savus dzejoļus, nu, tādā nozīmē, ka, nu, kas ir gadījies, tas pret to jāizturās ar cieņu, nav ko tur labot. Un, nu. Nē, tā nē. Nu, es jau viņus laboju, kamēr viņi man liekas labi diezgan. Tā nav, ka es uzrakstu un viss ar to beidz. Un to tu var pajautāt Inesē Zandarē, kā man mums gāja. Jo, nu jā, es piekāpos tur, kur tās bija kaut kādas manas, nu jā, paviršība, bet es protestēju tur, kur man likās, ka tā vairs nav redaktora daļa, jau tā kā. Nu, bet tas arī, es domāju, ka tas īstenībā arī pašam ir ļoti vērtīgi. Nu, tāpēc, ka tu pats saproti, vai tev ir tas dzejols kaut ko vērts vai nē, nu, ja tu viņu nevar aizstāvēt, nu, tā kā. Nu, man liekas, ka pa to savu tekstu ir tā. Nu, ka ir jāpacīnās, un varbūt reizēm, nu, tādos agars jaunības gados tas liekas aizvainojoši, vienmēr šausmīgi, ka tur kāds pakstās pa iekšu, un tāpat jau arī, nu, glezniecībā un mākslā, kad akadēmijas profesors atnāk ar lielo otu un aizkrāso visu to rūpīgo ķiņķerējumu, tas ir, nu jā. Nu, otrs savukārt variants, ja strādā ar dzejoli ilgi un dikti un mēģina atrast labāko variantu, var gadīties tā, ka ir vairāki varianti vienam dzejolim, un kā var saprast, kurš ir īstais un vienīgais? Tas, kurš datorā paliek. Tas, kurš paliek pēdējais? Tas, kurš datorā paliek. Nē, nu, kā var saprast? Nu, tu tā pajautāji, tā kā pats neko nebūtu rakstījis. Nu, tā. Nē, tas man interesē paši, jo es varu iedomāties, ka kādam dzīvēlim ir divas versijas. Un, nu, tad ir jāpaiet un es neredzu, kur nu, ir tad labāk. Ir jāpaiet kaut kādam laikam, tad paiet kaut kāds laiks, un tad jau, nu, tad īstenībā, nu, tad tā, kur tev vēl tur uzrunā un liekas, nu, ja tu uzreiz nevar pieņemt lēmumu, tad. Bet varbūt abas, varbūt tie ir dvīņi. Man vispār, starp citu, ir tāds viens dzejols, kur man likās, ka es viņu esmu uzrakstījusi un pazaudējusi, un pēc tam izrādījās, ka tu visticamāk, es viņu nebija uzrakstījusi, bet sākumi ir vienādi. Tad, nu, tas bija kaut kas tāds jocīgs, bet tā, nu jā, tas uz vecumu varbūt būs vairāk to ar vienu, tas ir. Katru dienu uzrakstīt to dzejolu. Nu, ja runā par to, ko var darīt vienu un to pašu. Man ir tāds skiču bloks un skats, ko es redzu, sēžot uz savas mājas lieveņa, nu, viņš nemainās, tur ir tāda pļāva un telefonu stabi, tādi, ar vadiem.
Un tālumā ir pa labi vairāk ir vēja ģenerators viens. Nu, man neapnīk viņu zīmēt. Man ir ļoti daudz šādu skatu. Bet, protams, ka viņi atšķiras kolorītā, un tas viss ir, nu, tas ir tā kā tāds foršs treniņš, tāds. Bet, ne, nu, tiešām neapnīk, jo, nu, nu, jo tā, ka katru dienu to var arī atļauties izdarīt, tā kā. Tā kā varbūt, ka arī to vienu dzīvo var katru dienu rakstīt. Bet atgriežoties atkal pie tā paša jautājuma pirmā, priekš kam tos dzejoļus vajag? Vispār. Savākt, sakārtot, izdot, nodrukāt? Nu, tad man liekas, saprot, ka tas, ja to nedara, nu, tad gan ir tāda paštīksmināšanās. Nu, ja tu, to, ja tu nesavācies tik tā, ka tu nu, neuztais kaut kādu tādu, nu, vienu sakrību lietu, tad zināk, ka tu vienkārši, nu, tas tāpat kā, nu, baigais mākslinieks, kurš neeksponē savus gleznes, nu, vai, nu, tad kādas tiesības tev ir to vārdu nesāt, nu, tad tu nedod citiem viņu vērtējumam, raksti tur kaut kādas, tur, es nezinu, tur sēdi internetā, raksti savus dzējoļu grāmatas tur, nu, tad, ne, nu, nu, tad vienkārši tev nav tiesība, ka tev cits sauc pa dzējnieku, nu, ja tu nesaņemies un nesavācies un neapkopo to, ko tu esi izdarījis. Nu, tā ir tāda, nu, ir jau kaut kāds pienākums pret to vārdu arī, nu, bet tā nav. Varētu to kaut kā uzlikt tādā sistēma, nu, piespiedu sistēma, tā. Nu, noteikti tajā laikā, teiksim, reiz divos gados katram zvejniekam ir jānodod. Nē, tas priekš manis būtu pa bieži, jo man ir ļoti, nu, man beidz, man pa 7 gadiem viena grāma, tā kā tādam zilu, biežāk zīmes. Bet Inesie Zandarei arī tik bieži nemaz nav grāmatiņš, tā kā es to... Bet vai nav arī tā, ka vispār mūsdienās dzejnieki neraksta tik daudz kā kādreiz? Man ir grūti to tā izvērtēt, zini, tā tik bieži neredz tos pārējos. Bet, nu, būt tiem jauniešiem nav tik traki, ne? Tie vēl tur raksta vairāk. Un es zinu, man nu, sūti... Tāda sajūta, ka maz, jā. Man sūti jaunieši savus dzejoļus, lai publicētos, nu, tur bikli un tā tālāk, bet vienalga viņi atsūta... Trīs. Trīs, ko es prasu, nu, nav vairāk, nu, pagaidām nav. Jā, nu, varbūt, ka jā, varbūt tas tā viss aiziet citos resursos. Jā. Nē, es pieļauju, ka tas, nu, nu ka tiešām var, nu, ka tas noēd, nu, ka tur nemitīgi čato kaut kur vai ko, jo tas varētu būt, ka tas patērē kaut kādus tādus, nu, vismaz vēlēšanos varbūt vēl rakstīt. Bet par sevi man, nu jā, es, bet, nu, ir tādiem, tas tiešām kaut kādiem tādiem periodiem, nu, tad ir, tad sabirstie dzējoļi kaut kādu vairāk, nekā klusums, tā. Bet, nu, protams, tik daudz kā tur 20, bet es vienmēr esmu bijis mazrakstītājs, man tā, nu, ir varbūt bijuši. Tur vairāk raksta, bet tas tāpēc, ka vairāk brīvas vietas galvā. Es biju šokājies intervēju Kārlu Vērdiņu, kad tas bija pavasarā kaut kad. Un es viņam jautāju, cik viņš bieži raksta tos dzejoļus. Viņš saka, nu kādreiz gan bieži rakstīja, nu kāds 10 gadā, bet tagad, nu, 3-4. Labi, es nejauku. Nē. Man nomierināja. Ir varbūt, ka viņš to domāja, nu tā teikt, nu tos izdevušos, varbūt, ka tomēr viņš kaut kā... Lop. Nu, varbūt viņš tomēr koķetēja, nu tik maz pateiz nerakstu, bet tā kā... Kaut gan zini, ja tā, nu, pie tur, piemēram, pa, nu tur gadu nav, jo man parasti tas liek straucējuši, tāpēc, ka ir tā, ka tad cilvēks sāk skatīties, ā, nu tad viņi to dzējo rakstīja,
Un tā, bet tie dzejoļi, viņi jau sakārtojās, jo ir jau tā, ka tu kaut kādas intonācijas tev, nu, pēkšņi nāk līdz, tu, nu, no kaut kāda senāka perioda. Un tad viņš tur tālāk ieguļās kompānijā. Un, nu, ne, es pa to, ka, ja es pēkšņi sāktu pa gadiem skatīties, varbūt man arī būtu tādi gadi, kur tiešām ir kādi trīs dzejoļi. Nu, tādā. Nu, varbūt, ka vērdiņš tomēr domāja tos vērtīgus. Kā ir ar nepabeigtajiem dzejoļiem vai Jā, tādi diezgan daudz. Atkal par Rainu runājot, es skatos viņu kopot tos rakstos, jo no sākta gala jau pilns. Nu, tas vesels sējums ir ar tiem neiekļautajiem dzejoļiem, kas ir tādas driskas un fragmenti. Bet kas ir savākti, nu, palikuši uz lapiņām, uz maliņām, sakopot, izdoti. Un cilvēki viņus tomēr lasa un kaut kā izmanto. Bet mūsdien dzejnieki jau pavisam vairs ar tiem datoriem strādājot nu jā. Nesaglabā neko. Nu, nē, nu man, ja tas bija tur tagad man prasi, kur paliek nepabeigtie dzejoļi vai... Jā. Bet man ir, es rakstu vispirms ar roku. Un tad... A, tad tie tomēr paliek, vai, to, vai es tiek sadedzināti? Nē, nu es... Atvilknē ir lapiņas ar dzejoļiem? Lapiņas man nav, man ir tādi bloki tādi, tādi, man patīk baltas lapas, nu, balta lapa, lai būtu, man nepatīk, ka tur līnijas ir vai rūtiņas. Un, lai viņi ir vēlams horizontāls formāts, lai es rindīju vienīgšā. Jā, nu tādi tur ir, bet es kaut kā neizjūtu, ka viņi man pārmestu kaut ko pabeidz mūsu. Nu, tad, kad viņi tiek līdz datoram, tad, protams, ka tur, nu, tad viņi tiek apstrādāti. Un, bet tāpat tās arī krājumā ir tādi, kas, nu, diezgan daudz, kas neiegāja vienkārši, kas, nu, citreiz tā, ka tas dzējos varbūt nav tik jaudīgs, bet viņš tā, nu, viņš ļauja kaut citiem izcelties gabaliem, un tad tāpēc viņi tur ieliek krājumā, bet, nu, Nu, grūti pateikt, kāpēc paliek ārpus krājuma kāda dzejoļa, nu, vai tāpēc viņa mazvērtīgāk, vai ko, nu, es būtu tanī brīdī, kad sastādu to krājumu, viņa tik ļoti neliekas svarīgi. Nē, nu, tie nepabeigti, jā, viņa tur kaut kur dzīvo sašvīkātu tādu nabadzīņu, bet, nu, nu, cireiz ir kaut kāda rinda, vai, nu, kas aizķerās, un pēc tam, Tur raksta kaut kādu dzejo un domā, ko es tagad citēju. Es teicu, ka pats sevi citē tikai tā rindi no dzejoļa, kas nu, tā arī netika pabeigts. Kaut kas ir palicis tomēr no viņa. Tā kā es domāju, tie, kuriem jāpabeidzās, tie pabeidzās. Tu protiet šeit labu dzejoli noslikt? Citu rakstīt un sevis rakstīt. Tas divas dažādas droši ir lietas. Man tagad liekas uz vietas, līdzenas vietas pateikt, Stip. Kurš ir labs, kurš slikts dzejoļs. Es ceru, ka jā. Es tā, bet baigi, iznībā tas ir tāds, baigi, nu, no, nu, nu, nevar to dzeju lasīt un, teiksim, Kā iepaši teica, gribēja atzīties meitenē mīlestībā, bet gribējās ēst un paēt zupu un pēc tam domāju, nu, ko tad es viņai tā zvanīšu vairs. Tā kā. Nu, tas, man liekas, kaut kas ar to dzēju arī tā, ka tad vienreiz tu izlasi un tev, nu, tev neuz, nu, kaut kā nu, neaiziet, neuzrunā, tas tomēr tāds noskaņojums. Bet, nu, gudīgi sakot, es nelasu pārāk daudz dzējos. Man nav tā, ka es tur nu, aiz gūtnēm gaidu. Man, es gaidu, man patīk, ka citiem iznāk grāmatas, bet ka es tā baigi sēdētu un studētu kolēģu veikumu, tā es nevaru teikt. Man ir autori, kas man patīk, kā viņi raksta, un tad jau man liekas, ka viss ir labi, ko viņi daru.